Re, viss ēters ir te! Koronavīrus Latvijā ieviesis ne tikai drošības pasākumus, bet arī jaunus paradumus, jaunu vārdus un pat bērnu rotaļas. Visbiežāk gan ikdienā varam pamanīt dažādus paziņojumus un atgādinājumus, kuri vēsta par nepieciešamību ievērot higiēnas prasības. Cilvēki nepareizi sauc dezinfekcijas līdzekļus, iespējams angļu valodas iespaidā. Piemēram, to sauc par dezinfektoriem, kas pats par sevi nav nepareizs vārds, taču tam ir cita nozīme. Tas ir cilvēks, kurš pēc tam dezinficē darba vietu, kur ir bijis, piemēram, COVID-19 slimnieks. Interesanti tas, ka dažādi sauc sejas aizsargmaskas, citi to sauc par sejas aizsargiem, taču tas nebūtu arī tas precīzākais, kā to saukt. Tāpēc, ka sejas aizsegs varbūt arī kā kauboju filmās bija, kā aizsedza priekšā seju, lai neredz, kas tas par cilvēku. Tā varbūt jebkāda maska. Labāk teikt sejas aizsarga maska. Ir vārdi, kas mūsu ikdienas valodā ir ienākuši ar pavisam citu nozīmi. Tieši runājam par tiem aizsargiem, kurus mēs redzam veikalos pārdevējiem, tad tos labāk sauk par vizīriem. Vizieris, kas tagad ir iegājies sabiedrībā, patiesībā ir vārds termins ar pilnīgi citu nozīmi. Vizieris ir optisks tēmēklis, jeb skatu meklētājs, kas ir kamerās, kas ir teodolītos. Un vizieris ir arī kuģu daļa. Tā ir daļa, kas, pieņemsim, prāmjiem atverās. Kuģa purngals atverās un pa to var iebraukt mašīnas iekšā. Un šī daļa, kas atverās, to sauc par vizieri. Valoda neapšaubāmi pandēmijas laikā ir mainījusies. Arī bērnu spēles nu tapušas pieskaņotas vispārējai situācijai valstī un pasaulē. Bērni tagad spēlē nevis ķeriņus vai sunīšus, bet gan covidu, kas nozīmē, ka noķertais nelaimīgais nu ir inficētais covids, kurš ķer un inficē nākamo upuri. Tomēr runa nav tikai par vārdiem vien. Kādu ietekmi covid būs atstājis uz cilvēku dzīvi? Ir skaidrs, ka šī pieredze kādu ietekmi atstās, kā ikviena cita pieredze mūsu dzīvē. Bet īstermiņā to gan jau, es domāju, katrs ir pieredzējis, ka skatoties kā pavasarī bija šis te pirmais covid uzliesmojums, kā tas pēkšņi visu satrauca, nu, tas satrauca sabiedrību. Tad, ejot laikam, mēs pielāgojāmies, kas ir absolūti normāli, jo neviens nespēja būt visu laiku tādā starta gatavībā, tūliņ kaut kas būs. Mēs pielāgojāmies, mēs atradām veidus, kā dzīvot šajā situācijā. Tad nomierinājāmies un sapratām, ka patiesībā dzīve turpinās, viss ir kārtībā. Un tad nāk šis otrais vilnis, kad atkal ir tas pats, wow, atkal! Un tagad ir drusciņ grūtāk tajā ziņā, ka, lai gan mēs jau esam vienreiz pielāgojušies šim te pārmaiņām, mūsu klimatā, protams, nāk novembris, decembris, janvārs, februārs un marts, kas ir tumšie mēneši. Der atcerēties vēl neseno gada sākumu un tajā laikā saprastās lietas. Es ceru, ka attiecībās, kuras, piemēram, ir ģimenē, tas, ko cilvēki ir iemācījušies jau pavasarī, ka tas palīdzēs mums tagad šajā te otrajā plūdā, jā, otrajā covid vilnī, jau izmanto tās stratēģijas, kuras esam apguvuši. Bet vai mēs tās izmantosim? Un ko mēs esam iemācījušies? Tas jau ir katra individa ziņā. Tos, kas šobrīd gana skaļi pauž savu viedokli par to, ka tāda vīrusa nemaz nav, Diana Zande raksturo sekojoši. Cilvēku daļa, kuri saka, es šim neticu, tas nav. Un tad man gan gribas teikt tā, ka es nekvien neesmu redzējis, kurā būtu šī saslimšana. Tad saka, es nepazīstu nevienu, kurš ir bijis Rio de Janeiro. Bet tas nozīmē, ka Rio de Janeiro nav. Ja? Bet tātad tie cilvēki, kuri varbūt tā kā ignorē šīs te ārkārtas situācijas eksistenci un izliekas, ka nekas nav bijis, pirmkārt noliedz realitāti, tāda drusta kā bērna, tāds skats uz dzīvi. Tā kā jau šobrīd varam just izmaiņas un manīt lietas, kas, teiksim, pirms gada mums vēl būtu pavisam svešas, ir skaidrs, ka nav iespējams precīzi noteikt, kādu un cik lielu ietekmi šis laiks būs atstājis ne tikai uz mūsu valodu un uzvedību, bet arī uz dzīvi kopumā. Laima Baumane, Ronalds Brands, 4. studija.